Sveicināti, cienījamie skatītāji! Mēs atkal turpinām mūsu Chocolate and Pepper sarunas. Šodien pie mums Edgars Ibulis. Viens no labākajiem mūsu brucējiem, viens rezultatīvākajiem. Edgar, pastāsti lūdzu, ar ko tev sākās hokejs? Un kā tas notika? Hokejs sākās ar bērnību, ar ziemu noteikti, tāpēc, ka nebija iespējas. Vienīgā iespēja bērnībā spēlēt hokeju bija uz aizsaušām virspām, kaut kādām ūdens tilpmē. Vai nu uz dīķa, protams, dīķis, vai upe kāda, uz kādas pļavas, kur ūdenī bija kaut kāds palicis ūdens. Jā, nu, principā, jā, tā. Es pat īsti neatceros, cik gados tas uzkāpus. Bet tas nebija tā, ka citi jau no 3 vai 4 gadiem laikās, ka tas jau bija tādā vairāk apzināta vecumā. Skolas laikās. Jā, nu kaut kad tur pirmajās klasītē. Jā, nu tā nu viņš sākās. Ar draugiem noteikti ar nu, jā, nu, protams. Dēļas lidošanas slidām. Dēļas lidošanas slidām. Man liekas, ka ar dēļas lidošanas slidām es esmu vienreiz. Tas arī to pirmo reizi varbūt pamēģināju, bet man galīgi ar viņām negāja. Un tad es pārgāju pie, nu, hokeja slīdām kādas, tad viņas tad bija. Izvēle bija toreiz mazs. Jā. Un tā tu sanāk, ka ziemā spēlēji zivkākas aizsalt. Jā. Un vasarā noreiz ir futbols, basketbols. Vairāk bija futbols. Vasarā bija futbols, jo ar basketbolu bija tā, ka nebija īsti to basketbolu rodu. Bet prie futbola vajadzēja tikai kaut kādu pļaus, un līdz nopļautu divus kaut kādus kopus un spēlēt. Tā kā principā tas bija futbols. Bet kaut kad jau 3 gados mēs paši uztaisījām basketbolu rodu pagalmā, un tad varētu teikt, Aha. Tu gāji kaut kādā, varbūt, kādā speciālā skolā vai kaut kāda komanda bija hokeja izveidojusi? Nē, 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 mēs tikai spēlējām uz ielas. Nu, tāds dīķa hokejs. Mums bērns viņš tikai bija iespējams ziemā. Vakrāk bija tā, ka ziepes bija diezgan normāls, kaut gan arī gadījās tāds, ka tagad, nu, ne tik silts, bet, nu, arī tāds, ka neesala. Bet, protams, bija liels bērns, kad bija tā, jo nākamgad jau varbūt tās slidas, ka vairs nedarēs. Nu, arī, jā. Nu, tā, un, nu, jā, principā, ka es esmu organizēti, no kaut trenējies līdz gadiem, 14 regbiju spēlēju. Jā. Un tad pēc tam pārgāju uz basketbolu. Man bija tāda aizdoma, ka tu spēlēji basketbolu. Oi, regbiju. Jo savā anketā atzīmē, ka tavs sapņu valsts ir Tonga. Un daudziem, nu, daudzi nezinu, kāpēc tas varētu būt. Es, tā kā es pats spēlēju regbiju, man ir labi zināt, kas ir Tonga. Kāpēc es atzīmēju? Tāpēc, ka tajā laikā, man liekas, kad bija jāatzīm, kad bija jāizpilda tā anketa, man kaut kā iekrita tā pirmā atklāšanas spēle tajā pasaules kausā, kad spēlēju Tonga un otru Jaunzēlandu. Man liekas, ka Jaunzēlandu tur sasina. Nu jā, tāpēc kaut kā man liekas kaut kas tāds eksotisks, kuras varbūt tajā brīdī gribētu būt. Jā, jo tie džeki tādi, neskatoties to, ka viņi zaudē diezgan daudz, bet viņi cīnās līdz galam un ir vērts tādā. Nu, varbūt viņiem ir tas, ka viņiem tā valstiņa nav tik liela, un viņi nevar salasīt komandu priekš 15-nieku, bet priekš 7-nieku viņi tur ir ļoti labā līmenī, bet, nu, tāpat kā Latvijā mēs tur varam, nu, puskomandu labi savāt. Nu, ja būtu kaut kāds trīnieks hokejs, varbūt mēs tur būtu līderi. Nu, tā. Jo namo mums ir viens. Nu, jā, mums vajag leģionārs. Nu, tā teorētiski būtu lielāka valsts, mēs varbūt savākt arī klāt. Savējos. Un kad tev sākās jau tāda konkrēta spēlēšana komandās? Hokeja, domājam. Hokeja, jā, tieši hokeja.
Nu, tā lielākā problēma bija tā, ka Latvijā jau bija tikai reāli. Rīgā bija tikai divas atspēles. Bija Daugavas stadions un Sporta pils. Un viņi bija diezgan noslogoti. Un tad kaut kad tās tur tūkstošu gadas mījās parādījās arī tā piespiektā vidusskola. Tur, man liekas, vēl piņķi. Un sāka viņas parādīties tās kālas. Un tad radās iespēja arī amatieriem kaut ko tur sākt spēlēt. Tad daži draugi tur sāka organizēt tādus vēlos treniņus, nakts hokejs saucās mums viņš. Tā mūsu aprindās, jā, mēs viņu saucām par nakts hokeju. Un tad mēs tur braucām 12. Naktī, tad varēja dabūt laiku. Un tad mēs tur spēlējām ar tādu ekipēju, nu, kādu, ko varēja salasīt. Bez tam laika gaitā. Labāk, katrs ekipējās ar labāk un labāk, un tad beigās mēs tur bijām cilvēki 20, tad bija pilnībā ekipēti. Mēs domājām, ka vajag piedalīties kādā turnīrā. Nu, tā tas sākās pirms gadiem, 10, jā. Kā saucās pirmā komanda? Saucās Patriots. Patriots, jā. Un viņi kādā līgā spēlēja? Tad līga bija tikai viena. Kā mēs saucās tā līga? Es pat tagad neatceros. Napoli. Neatkarījā no tajā pagalīgi. Tā bija pati pirmā. Un tad tā bija arī reāli vienīgā. Bija grūti. Bija grūti sākumā pāriet no dīķa hokeju uz tādā ierobežotā, kaut gan lielā, bet tādā ierobežotā laukuma, kad ir borti un tev pretinieks, tevi tur viņos grūž arī iekšā. Un tad, bija pavisam tā, vēl tās visas zonas, kamēr iefiksēji, tu iemācies, tad, pavisam savādāk, cita pasaule, jā. Un tu spēlēji vienā konkrētā komandā vai vairākās komandās? Tajā laikā tie bija gadi periods, kaut kāds gadi 5. Tad spēlēju vienā. Un kā tu nonāci līdz Zahājos? Bija tā, ka, teiksim tā, mūsu pirmā komanda, viņa bija tā, ka varētu teikt, viņa tā izbeidzās diezgan dabiski, tāpēc, ka tas ir tāds hobija līmenis, un kādam tur ģimene, tur bērni, citas intereses, ja gribēja tur nopietnāks sasniegums, tad vajadzēja trenēties tās pašas 2-3 reizes nedēļā, citi tam nebija gatavi, un tā, pamazām tur sāk atsijāties cilvēki. Un jā, tad tā komanda izjūta. Tad pāris gadus paspēlēja citās komandās. Tad tikā organizējām vienu arī komandu tādu, kur draugu. Un, diemžēl, tas finansiālā krīze to visu višķi tā kā izjauc. Bija gadu paņēmis pauzī, tā nekur nespēlēja, turnīrās tā kā nepiedalījos, vienkārši tāpat pastudinājos. Un tad tā kā strādāju vienā darba vietā ar aktu. Jā. Jaunzemu. Viņš piedāvāja apkārt atbilst treniņiem, pastīties, kas un kā. Un tad uzveicināja arī tā kā spēlēt tervis. Kā patīk? Es teikšu, ka ļoti labi. Ja? Ļoti forši. Ļoti forši draudzīgs kolektīvs. Visu cieņu. Ir interesi? Ir, protams, jā. Jo ir interesi. Kas ir komanda? Komanda ir tad, ja tu esi gatavs jau cīnīties par saviem komandas biedām. Es jūtu, ka te ir tā, ka tā kā tā ģimene. Ja kaut kas tev notiek, tad tev ies palīgā, tad
tu jūti to plecu, nu tas tā forši. Nav tā kaut kā, nu, piemēram, dīvainas nu, sajūta, ka tu spēlē amatieru līgā, un ka tu nu, saproti, ka tu netiksi nekur, piemēram, nu uz Dinamo vai kādu. Nē, to es esmu sapratis sen. Tas tā kā, vairāk jau tā interese ir, nu, katrā spēlē, vai treniņā, nu, mēģināt kļūt labākam, pierādīt sev, ka tu to vari. Nu, tas tā interese, nu, tas, kad Dinamo netikšu, tā īpaši nepārcīvē. Nepārcīvē. Nē. Jau nav tas vecums, nu. Sapņīs. Jā. Nu, no, bet tāds sapnis bijis jau, es skatos lietām reāli, tā kā. Bet, nu, ir patīkami un gribās turpināt spēlēt hokeju. Jā. Neskatoties uz to, ka varbūt es pat netikšu nemaz pat Liepās Metalu. Jā. Okay. Tu vēl esi atzīmējies anketā, ka tev ir hobijs metināšana. Tu pastāsti, kā tas varētu izpaust? Es teiksim tā, negribētu baigi fokusēties tur anketas jautājumiem, jo tas bija tāds ar humoru dā. Labi, bet to var arī saprast, mēs tā nozīmē. Labi, to jautājumu mēs atstāsim. Tu teici, ka tu arī nodarbojies ar regbiju, vai tev arī šobrīd sanāk paspēlēt kaut kur ar draugiem vai veterāniem? Nē, un es īsti arī neraujos, jo es nezinu, var nosaukt mani par bailīgu, bet nu, tāds beigais traumatisms tajā visā iekšā. Nu, ir bijis trauma. Nu jā, ceļām, nu, pāršvarā problēma. Nu, principā no regbija aiziet, tā ir galvenā lieta, kāpēc aiziet no regbija. Nu jā, tāpēc, nu, teiksim tā, hokejā, ja tu tur pēc spēles, tev varbūt nezinu, kaut kāds plecs tur sāp, višiņi tur nezinu, kaut kāds tur ripa trāpīja pa slidniņu, tur sāp kāja, bet pēc tā regbija spēles tur vienkārši viss sāp. Nu, tad tur divas dienas, nu, neko nevar tā īsti darīt. Ar regbijā, kurā komandā tu spēlēji? Tad vēl bija tāds raps. Jā. Tas bija arī, tas bija 90. Gada sākumā un bija Rīgas miesnieks. Jā, Rīgas miesnieks bija spēcīgs. Un Rafam, starp citu, bija trīs komandas. Rafam bija pieaugušie? Nē, pat jauniešiem bija. Nu, jaunieši sispēlē. Nu jā, bet bija trīs. Tur Rafs viens, Rafs divi, Rafs trīs. Varbūt skaidrs. Tad tu tagad dzīvo Rīgā? Valdlaučos, okei. Okay. Vai nav grūti braukāt uz treniņiem, kur ir diezgan vēlu? Īstenībā nav grūti, jo tā kā no Pārdaugavas izbrauc uz Jelgavas šosei, un tu esi pēc 25-30 minūtēm, tu esi Jelgavā. Tas kaut kā ģimenes dzīve vai darba netraucē? Vai nē, nopiet? Tas ir vienreiz nedēļā viens vakars, tas tā nav problēma. Nu, protams, spēles vēl, bet nu, tas tā nav tāds nekāds problēma. Okei, okay, tad vēl pēdējais jautājums, ko es viņu visiem uzdodu. Tavs prognozes uz Tērletes vietu šogad? Regulārajā čempionātā vai play-offā? Es domāju, play-off. Tad es uzskatu, ka mēs cīnīsimies par zeltu. Mēs spēlēsim finālu. Lieli. Tad mēs uz to arī cerēsim un ļoti gaidīsim redzēt jūs play-offā, jo komandas fani noteikti to gribēs redzēt. Nevelti viņi katru reizi nāk uz spēlē. Nu, jā, priekš viņiem arī centīsim. Labi, paldies tev. Paldies tev. Uzredzēšanos. Paldies, paniem. Nāciet.